Rudens brīvlaiks skolēniem Madonas nodaļa Audonas pagastā aizvadīts saturīgām aktivitātēm un radošām nodarbēm piepildīti. Veselības veicināšanas projekta ietveros, teju nedēļas garumā te aizvadīta dienas nometne, sniedzot bērniem iespēju eksperimentēt, radoši izpausties un gūt zināšanas par veselīgu dzīvesveidu. Es vairākas nometnes bijis, visās ir forši būt. Var iepazīt jaunus draugus un var daudz ko viņiem darīt kopīgi. Man patika batukošana un es uztaisīju šādu kreku. Es nevēlējos visu brīvlaiku tā kā nosēdēt mājās un pie telefona, lai uzdarītu kaut ko interesantu. Un man mamma atrada kaut ko tik interesanti kā šo nometni. Kas bija tas pats interesantākais? Un jūs ļoti daudz runājāt par veselīgu dzīvesveidu. Man ļoti patika, tā kā, ka te vispār nav manu vienauž, bet ka te ir tikai mazi bērni, tad man bija tā interesantāk skatīties, tā kā viss notiek. Vai tu kāds arī uzzināji jaunas lietas un ko tu mainīsi savā dzīvē varbūt? Es droši vien mazāk ēdīšu saldumus, jo es redzēju, cik daudz cukuru ir saldumos, ko es ēdu ikdienā. Man patīk vispār šī ļoti nometne. Esmu priecīgs, ka es esmu papildījus. Interesantākais bija tas, ka mēs batikojām krekus. Es pirmo reizi batikoju, bet mana māsa bija batikojas citītajā klasē. Bet jūs runājāt arī par veselīgu uzturu, par sportošanu, par veselīgu dzīvesveidu. Vai tu kaut ko arī jaunu uzzināji? Es uzzināju, cik daudz, un tas mums ir sienas, piemēram, cik daudz tur ir iekšā cukura. Šitā nometa ļoti, ļoti labai tāpēc, jo mēs te kaut kādas darām, nu kaut kādas lietas darām un ēdam veselīgus augļus un taisam kaut ko. Es labāk vēl vienu reizi piedalītos nometnē, jo šitā nometē ļoti laba. Bērniem ir interesanti pavadīt laiku, nesēž mājās, arī nestrīdā savā starpā, arī kaut ko jaunu iemācās, uzzina. Ir liederīgi pavadīts laiks, nevis vienkārši nosēdēts mājās. Man liekas, ka ļoti labi tas ir, kad organizē un notiek. Kā stāsta nometnes dalībnieki, lai arī ikdienu aktivitātēs pavadītas vien 4 stundas, nometnes plānojums piesātināt aizpildījis ik minūti, gan gatavojot veselīgas uzkodas un dažādus rokdarbiņus, gan mācoties strādāt un sadarboties komandā. Mēs maksimāli koncentrēti centāmies bērnus nodarbināt, viņiem varbūt nebija tik daudz brīvā laika, bet toties, jā, bija dažādas radošās aktivitātes. Mēs arī gatavojām ēst, kā arī izmantojām dažādas neformālās izglītības metodes, lai viņi vispirms sadraudzētos savā starpā, justos ērti, brīvi un varētu arī darboties tālākā komanda. Nometnes tas lielākais iegums ir tieši tas, ka mēs bērniem caur tādām, nu, tādām radošajām darbnīcām un spēlēm un tādām sarunām varam šo veselīgo dzīvesveidu tā kā par to pastāstīt, ieinteresēt, ka tas nav tā varbūt tā, nu, tā strikti, iespējams, kā tas būtu skolā pēc mācību grāmatas, bet tieši ar tādu rotaļu spēļu veidu sarunām, un tad viņi savstarpēji arī daudz runājot, nonāk pie tādiem secinājumiem par gan, kā mēs šodien cērām, cukurus, saldumos, un tādā veidā tas jau ir tā daudz interesantāk un saistošāk, un iespējams arī viņiem tas, nu, vērtīgāk prieks pašiem, ka viņi paši to izzina un nonāk līdz tādiem secinājumiem. Jāpiebilst, ka nometne Ļaudonā tapusi projekta veselības veicināšanas un slimību profilaksis pasākumu īstenošana Madonas novada iedzīvotājiem ietveros. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.